Čau visiem, tagad ir ceturtdienas vakars, man vēls vakars. Pareizāk sakot, jau gandrīz ir 12, es iešu nedaudz pastrādāt. Jo darbiņš ir jāmīl, tūlītās pie manas atbrauks dažas mašīnas, kuras paņēmu klientiem izsolēs. Tā kā tagad ģērbjos, iešu ārā, sagaidīšu mašīnas. Un tikmēr parādīšu jums, kā tā sagaidīšana notiek un vēlāk, kas tās par mašīnām ir. Saģērbies jau esmu. Vispārībā tagad baigā kustības sākās man mašīnu vešanā. Bija tas tā kā korķis, jo Ziemassvētkiem svētkiem bija mašīnas visas treļu Latvijā. Pēc tam visi pasūtījumi aizgāja un kamēr to atvet. Un tātad šo mašīnu jūs jau redzējāt iepriekšējos video. To man atveda vakar. To jau video jūs redzējāt un tā tālāk. Es vēl pie tam tik uzfilmēju. Uz to brīdi man vēl nav publicēts, bet jūs jau redzējāt. Tūlītās atnāks vēl divas mašīnas un nākamā nedēļa vēl viena. Kas zin pēc tam, kas būs? Sēžu šodien pētu mašīnas izsolē un te vienā brīdī zvana Rudolfs no eksperts. Tie ir tie, kas, ar ko es sadarbojos par mašīnu piegādi, viens no uzņēmumiem. Ja kas iesaku un kontakts atstāšu apakšā, zvana, saka, mēs šodien piegādāsim tev tavas mašīnas uz ofisu. Forši, bet tev būs nakti jāceļās vai kaut kas tam līdzīgs. Saka, nekāda problēma, nebūs jābrauc uz Rīgu. Tā kā tas man daudz ērtāk, paldies viņam vēlreiz par piegādi līdz ofisam. Un es jau izgāju ārā, tūlītās jau būs šoferīs klāt zvanīja. Tā kā jau parādīšu. Čau, zinu, ka filmē atkal tumsā, bet tā foršā sajūta, ka tralis atnāk pie mājām. Reku, jauns pievedums. Un tralīt. Nekas kādreiz pilns tralis nāk pie manis tā. Šoreiz gan tikai daži auto, bet tik un tā prieks liels. Tā, tumsā neredzēsiet. Reku, kuri no šiem auto varētu būt mums? Labi, baigi te neko daudz neredzēsim. Bet ir reku, šīs. Un tās nokraušu parādīšu sīkāk rītdien. Pirmais auto iet nost. Bembis F31, pirmo reizi man tāds. Šis gan ir defektu, pēc tam parādīšu. Galvenais, lai visi šķidrumi ir iekšā. Pirmais test drive gan izve. Labi, iebraukšu, pēc tam parādīšu, kas mums ir. Pirmā sajūta, kad kā ar 91. Motors tāpat rūta. Tāda kļūdiņa, loģiski jau priekšā ir defekts. Vēl pat bākā degviela. Šālais būs nopelnījis. Tā, atstājies gan mēs iekšu par te pokas. Ejam pēc nākamās. Kur jau rūts nākamais? Nākamais! Sporta auto no filma Itāļu apzaču un Itāļu stilā. O, kaut kas tāds tas bija. Mini Cooper. Šim nobraukums maziņš. Jā. 77. Jā. Tas ir vešs. Tas ir baigi labi. Tā jau. Nav. Stūri normāli. Deviņķi nav izsēdē. Varbūt ir arī X-tēs. Labai. Tāds autā man vēl nav bijis. Lūsiņš tāds. Ej. Vai cik jūcīgi. Ej tu nos. Tāds stila autā. Jautājums tāds, kā te lūgu aiztaisīt? Labi, neesi tāds uz pēdējā. Te arī starts to pogu ir. Labs. O, tāds dzīves stils man patīk. Es varu kaut divos naktī celties katru dienu tā.
Tagad brauc projām tralis. Vēlreiz paldies SIA eksperts, ka piegādāja uz mājām. Jau divas autiņas mājās piegādāja. Paigi foršais šoferīts. Kur gaismi jau paspīdināt to. Paigi foršais šoferīts, sveicieni viņam. Bija patīkami vēlreiz satikt, jau kuro reizi vet mašīnas man. Komunikāpas pozitīvs cilvēks, zinu, ka viņš skatās. Un vēlreiz pasaka to, ka atstāšu kontaktu slējā tam uzņēmumam, ja kam droši vajag piegādāt kādu autiņu no Eiropas, tur Nīderlandes, Vācijas, tā kā droši var viņiem sazināties. Bet man viņi atveda, kā jau redzējāt, tāds mini Cooper un F31, bet nu sīkāk parādīšu, ka būs labāks laiks, pastāstīšu par autiņiem un ka būs gaiši. Tā kā, es iešu gulēt. Tas ir super operatīvā piegāde, DHL's no Koparta atveda rekord dokumentus. Man pareizi, es viņš nedīt zeltinās tādā pusē. Sveiks! Jā, Miškinis. Jā, viss? Jā, paldies! Rekord, cik visu operatīvu. Mēs braucam uz CSDD. Numuru salīdzināšanu taisīt jau cilvēkam varam jau šovakar atdot autiņa. Viss ir super ātri. Iedzinās viņu garažā, lai mierīgi. Sausumā, bez vēja, siltumā varētu jums parādīt šo auto. Pirms atdot klientam, tu braukšu ārā atdot viņam. Noskaloju, iedzinu garažā parādīt jums, kas par auto. Šī gadījumā tas ir mini Coopers, bet pasūtīju klienta, nu, kā redzat jau no Koparta. Ar ļoti mazu defektu tu parādīšu. 2009. Gada 1.4 benzīns. Personīgi man vizuāli tieši šitiem modeļiem nepatīk, bet nu galvenās lietas citiem patīk. Protams, tas labāk, daudz labāks nekā kaut kāds tur. Bembis kompakts, vai nemaz nerunāju par vabolītēm, vai kaut kādām citiem kroplīšiem tur. Tā kā droši rakstu komentāri, kam Mini Cooper patīk, kam ne, es zinu, ka ir veseli tur fanu klubi un tā tālāk. Rekuri defekts, šīs divas būtas tas arī viss. 9. Gads un pats labumiņš šim auto, dar kā arī viņu principā paņēma, ir oriģinālais nobraukums ar 77 tūkstošiem, kas varētu atbūst arī patiesība. Par konkrētu eksemplāru, es pirmo reizi man Mini Coopers, jo cik liekas tāds nāris nepatīk, no iekšņa braukt tāds ir jautri. Jocīgi, tā kā kupēji, savam stā, krēsas atragojas tā kā priekš manīm. Un tad aizmugurē, nezinu, vai tu var redzēt, nu nav vietas. Tu jau pamēnāsim iekāpt varbūt. Opā, nu tu var redzēt, ka nav vietas. Nu labi, iekāpsim. Opā. O, kas patīkami. Gan priekšā, gan aizmugurē. Nu labi, aizmugurē. Ja tā normāli apsēdīšos man. Un nav ies. Nu jā, nav vietas aizmugurē. Kājām. Nu nav vietas. Nu ir tā, ka... Uz veikalu pēc sulas var aizbraukt, kā saka, bet ar to arī viss, nu bērniem varbūt. Bet priekšā sēžot ļoti daudz vietas. Oi! Apā! Nu priekšā jā, priekšā ir okei. Tāds, man ļoti nepatīk, kad spidometrs ir pa vidu. Jaunākie modeļi maiks, tā ir digitālais. Radio, jocīgi liekas, visi ir šitie slēdzīši logiem tā. Kā ir bembim atpakaļ, tādā veidā slēdzās. Te visas gaismas slēdzīs šitādi. Nu tāds saudabīgs, riktīgs saudabīgs, bet nu stāvoklis perfekts, tiešām perfekts. Kam patīk Mini Cooper, iesaku. Ja kas starp citu, viņš būs pārdošanā, pat cik, nezinu, bet nebūs lēti. Jo gads un pats galvenais nobraukums. Tā kā, tāds interesants eksemplārs. Jā, tāds emocijas izraisošs auto, sevis, protams, tādu negribētu. Bet nu, viņam divas atslēgas un rekurs šitāda te atslēga jocīga viņam. Jā, kas tu patiči, ka man liekas servisa grāmatiņa. Viņam bija servisa grāmatiņa, kādu papīru jāapskatās. Skā, viņam vēl svaiga skate Vācijā uz 2 gadu dodas, pusgadu atpakaļ izieta skate. Tā kā... Labs ķēriens cilvēkam, kas grib Mini Cooper. Tieši sakārtošu visu papīrus, aizbraukšu pakar klientam. Un viņš savāks, tad redzēs, ko viņš teiks par to auto. Rītdien jau jābrauc pakaļ nākamajam auto, 4. Auto atnāk, tas būs priekš manis ne, bet nu, es viņu paņēmu uz pārdošanu.
aizmirs piebilst par šo Mini Cooperu, ka klāt visam tam 77 tūkstoši nobraukumiem. Plus ir tāds, ka tiešām viens saimnieks vācu brīfā ir rakstīts, ka salonā nopirkts un braukājus ir Beate, viena sieviete šos visus gadus. Acim redzot tikai darbs mājas veikaliņš. Un tā. Aiz, braucu tālāk. Ceturtā mašīna nedēļas laikā un re, kur ir atnācis X3 ar M-Poku 2006. Gada 3.3 dīzels. Šoreiz atvadākājām trans, iešu tagad pēc atslēgā. Čau sunīt! Ir netīrs, bet kopsumā izskatās diezgan labi. Tikko uzkrāvos, re, kur ir. Pirmais iespējas ļoti labs. Klusi smuki rūt, pielece. Tā kā mēģināšu tagad, nevis mēģināšu tagad aizbraukšu uz CSD, uztaisīšu numuru salīdzināšanu. Un nedēļa tirgošu bez Latvijas reģistrācijas. Tā kā sākā minimālu uzcenojumu. Mēģināšu pārdot pa 5000 eiro. Vienīgi man nepatīk parādījās vēl tāds bojājums, kas nebija uzrādīts. Bet nu sīkāk par mašīnu parādīšu, kad nokraušu, noskalošu, izbraukšu, tad būs viedoklis par auto. Tagad beidzot ir gaišs, varu parādīt. Atnāca klientam šo, tāds F31, 316 dīzelīts, defekts rekuru aizmugurē. Nu, gan jau korķī kaut kur tika starp sendvičā, kā saka. Viņš bija 14. Gada vai 13. Un pats sāpīgākais tādu defektu, tā būs vēl pa purnu. Bet nekas traks, pat parkingi priekšā strādā. Un pats galvenais airbagi nav izšauši. Ar pierādām un nobraukumu 220. Jāsmuks tāds ādas salons. Man personīgi patīk šī krāsa. Bet mehānika, mazais ekrāns un kruķi ķilkas. Bet klīma kontrola ir. Kā jau teicu, 25 nobraukumu atpakuši. Nu, nav nevainas, man patīk. Tā kā par labu cipru ir iegūts. To gan es nevaru teikt par cik. Iekāpu iekšā, te bija labāks laiks salonā. Tā kā vējš pūš normāli krata te. Es viņu nedaudz iedzīšu tur dziļāk, jo būs tikai pēc nedēļas klients pakaļ. Jā, autiņš uzbraucot, cik es te pagalmu paspēju pabraukt. Pirmās sajūtas bija pēc skaņas viss atgādina riktīgi dienas pirmo, ja neredzi, ka sēd, bet sekpozīcija un dizains pilnīgi nekas neatgādinīs dienas pirmo. Jāpieliešu tā. Visi šķidrumi ir iekšā, tā kā var droši rūkt, vienīgi nezinu, kas ar ventilātoriem. Un šādī skat, hauba ir vaļā. Labi, tagad nebīs kaut kā. Un tā, parkingi viss strādā kā nākas. Airbagi nav izšauši. Labi, pagaidām tā. Tātad vakar es iedzinu garažā, izsūknēju un pie reizes arī nomazgāju vakar pa tumsu. Tā kā varu parādīt, kas tur beigās ir atnācis. Kā jau teicu, tas ir X3, 2006. Gada ar M-Poku, kā jūs redzat. 3.3 dīzels, 6. Gada. Paņēmas viņu pa 3.600, ar visām izsoles izmaksām nostājas 4, ar atzīšanu 4.600. Tagad mēģināšu pusotru nedēļu divas patirgot bez Latvijas reģistrācijas. Nu, numura salīdināšana jau beigta pa 5000 eiro. Ja nepaņems, tad tieši skati, bet tad cena arī attiecīgi cita būs. Diezgan dzīves eksemplārs, tāds foršs sanāca. Atrast, panorāmas lūkas strādā. Tāds smuks salons, gan nav elektriskais, bet tīrs kopts, nolikāmies poguļi. Tikko man iedegās, ka lampiņa vaina. 234 nobraukums oriģināls izskatās. Automāts, sēdekļa apsilde, ekrāns. Tāds, pats interesantāk, skatieties. Pirmkārt, te ir changes, tas ir skaidrs. Un te cilvēks nopirts klāt Nokia pielicis. Un starp citu, viņi arī strādā. Viņam 2 megapikseli kamera. Kamera rādīšu, skatieties, kā. Nokia krāsainais ekrāns. Tu ir parādīšu, kas tālāk. Starp citu, daudz kas interesants komplektā vēl nāca, tad nedaudz vēlāk parādīšu. Vienīgi bildēs bija daudz visādi sīka defektiņa, bet tā ir nekur īsti viņa nebija. Te bija uzlīmes noplēsu, te bija uzlīme noplēsu, nu te ir balončiki kaut kas piepūst.
šitais teikt, ka defekti viņš bija nobildēs, bet nebija nobildēs tad, kad attaisa duris tās nepatīkams defekts, vai kur te bukta tāda nepatīkama ļoti. Mašīna izgājo krāsu mērītāju, viss ir oriģinālā krāsa, izņemot haubu, haubu ir krāsot. No tā skat, Nokia strādā viss kā vajag. Te vēl līziņas vecās palasīt un tā tālāk labs priklis ar citu. Jā, servisa grāmatiņa ir... Viņam nestrādā parkringi, bet viņš jau komplektā iedeva parkingas. Tūlīt tā, logu slotiņas man pagājām garažā stāv, jaunas bošu logu slotiņas iedeva. Tāds čips viņam uzliks, to es gan baigi neatbalstu, labāk ir čipo, tā kvalitatīvi čipo. Rekur grāmatiņa Nokijai, rekur sakopītas ietas. Piekabes āķi viņš lika, viņš samaksāja 697 eiro piekabes āķi lika. Kule, arī kur visi grāmatiņas, visi mainiem priekšējās brevžu kluči, kluči, disku centriņi, tos laikam paņemšu sev, tādi amīši priekš haubes, kaut kas vēl tur bija, anu parkingi, rokturīši visādi, nu viss, kas bija līdzi, reku Nokia, ko viņš pirka, reku ordinālis BMW Nokias pārēja, tā kā visi sieti, visi muki kā vajag, izbraucu, iet forši, vēl pabraukšu vēlāk pa hazardu, pārbaudīšu kā piekare būs. Kārba pagaidām stādā smuki. O, tāds. Tā kā, ja kam interesē, ja vēl autiņš būs pieejams, droši var rakstīt, ja viņš jau būs 5, tad cena būs ap 6. Tagad viņam ir 5 motors rūt smuki, nekādas noplūdes nav. Esmu ļoti apmierināts ar pirkumu. Tā kā, redzējāt, cik ir piesātināta, palielam. Ne šī nedēļa, nu pēdējās 7 dienas. 4 mašīnas atnāca. 46, par to jau bija citi video, jūs jau zinat. Tātad atnāca Mini Coopers, F31 ar uzsistēs un šīs eksemplārs. Nu, beidzot sākās kustību uz kaut kā pirkšanu, tur jau atbrauca Fusionu skatīties, par Fiestu zvanīja, par Galaxy zvanīja, bet nu, tie visi pagaidām ir tādi domātāji. Ja, daudz neatbrauca, daudz jau štuko. Nu, vēl pagaidām janvāris man. Paldies, ka skatījāties, piežam laiku, neaizmirstat arī pierakstīties kanālam, jo neskat būs nākamie projekti, kā saka. Un, ja kam interesē mašīnas no izsolēm, droši raksta man uz WhatsAppu, numuriņš ir apakšā. Ja no Koparta, tad droši varat linku man sūtīt Kopardē. Ja kaut kas interesē savādāk, auto viens, kaut kāds labāks mašīnas, sūtat parametrus, budžetu, mašīnas modeli, gadu, komplektācijas, kas interesē. Visi paldies, ka skatījāties, tiekamies nākamajos video. Atā!